Bet tagad pārceļamies tur, kur arī sniega varbūt mazliet vairāk. Tur uz, ierasts, ka tur vairāk. Siguldu, tur slīd, uz Siguldu, vismaz, tur mūsu kolēģis Reini Sošinieks. Labrīt, Reini! Labrīt! Labrīt, labrīt. Jā, tik tiešām atrodos Siguldā un šeit pietiekam sasniedzis Ilzes Kudra pirms tam teica, lai es tādu mazo laiku prognozītu pastāstu. Nu, man liekas, kā 10 cm ir uzsniguši, ja ne pat 15. Slapšnieks drīz noteikti nokusīs. Bet man blakus Dukuru ģimene un, kā zināms, olimpiskā sezona un, diemžēl, šajā brīdī it kā vajadzētu runāt vairāk par rezultātiem, par gatavību, bet, diemžēl, vairāk šobrīd notiek sarunas par to, kas notiek ārpus trasēm, protams, saistībā ar Krieviju un Krievijas skandālu. Un, protams, skeletons ir arī viens no tiem sporta veidiem, kuru šīs te skandāls ir skāris. Un man blakus Tomas Martins un Dainis. Jautāšu jums tā, nu, šobrīd, it kā, kad jāgatavojas Pjončanai, tā situācija ir tāda, vai vispār var koncentrēties sezonai, vai visi to vien dar kā jautā par šo situāciju? Šobrīd cilvēkiem jā, vairāk interesē tas 4 gadu atpakaļ tas stāsts, bet nu, vismaz es cenšos vairāk domāt par Korejas olimpiādi, jo Nu, tur mēs neko nevaram ietekmēt un kā viņi tur lems, tā būs, bet Korejas olimpiādēju vairs jau palic tikai 2 mēneši, tā kā vairāk jādomā par to. Piedodies, bet es tomēr vēl joprojām par tiem iepriekšējiem notikumiem. Kā tu noraksturo to situāciju, kas šobrīd izveidojusies? Protams, tāda gana sarežģīta. Man personīgi mazliet arī brīžiem traucē un īpaši tās ziņas, kas bija Kanādā, tomēr mazliet izsit no līdzsvara un arī bija grūtāk brīžiem koncentrēties un tā nākamā diena, nu, ne tā nākamā diena, bet tajā dienā, ka mums paziņoja tos tie jaunumi parādījās, tad tā principā diena vispār bija izmesta vējā, bet nu, principā cenšamies koncentrēties darbam, gatavoties sacensībām, bet kā jau teicu, tomēr mazliet jūt. Daini Zupkols tur Krievijas medijiem jau pateicis, ka Dukur tēvs uzvedās pretīgi Vistlerā. Kas tad tur bija? Tas viss ir teātris, ko viņš šobrīd spēlēja, cik saprot no uzvedības ar viņu. Paši uzvedās pilnīgi dīvaini. Es domāju, teātris, jo arī tas, ko viņi pateica par Sandi, par Sanda atvainošanos, nekas tam līdzīgs nebija, jo es ar Sandi runāju burtiski pusstundu pēc sacensībām. Un arī tas, ka viņš uzsāk dialogu ar mani par mūsu attieksmi, mēs vienkārši ignorējām. Es pilnībā ignorēju šo komandu, priekš mans viņas nav, es eju garām, nesveicinos, bet es arī neko nekomentēju, jo mēs neesam ne virzītāji, mēs esam tāpat kā visi pārējie, kas uzzina no medijiem, un mēs vienkārši darām savu darbu, un pareizi dēls saka, ir jāskatās uz priekšu, nav ko tur pa pleci skatīties atpakaļ, un mums ir svarīgs notikums priekšu, mums jāstrādā nākamajai olimpiādai. Zīns Ekmans bija sporta studijā, pirmdien viņš tur arī rādīja savu elīti ar ātrumu. Atceramies, man joprojām daži vasmajās, ka es biju tas soļu skaitītājs un tā tālāk. Viens ir tas doping lietas, bet otrs ir, vai jūs arī šodien atskatoties vai toreiz izjūtāt pirms 4 gadiem Sočos, ka kaut kas varbūt ar mērījumiem nebija 4 vienādi starta laika, vai tur arī varētu būt kaut kādas šmaukšanās, atzīsim to tā? Nu, man... Tad, kad biju olimpiādē, tad, protams, tajā brīdī es biju vairāk tajā visā pasākumā iekšā un es nedomāju, es pieņēmu to situāciju un tad, kad varbūt pagāja laiks, es sāku skatīties un analizēt no malas, bet ja es vienkārši tā salīdzinu, man pat iespēja nebija cīnīties. Ja es visās trasēs ar viņu varēju cīnīties, tad tur praktiski man nevienā starposmā nebija tādas iespējas. Nu, grib vai negrib, tu tev kaut kādas domas piezogās. Vai tajā sezonā jūs jutāt, izjutāt Krievijas komandas kaut kādu citu attieksmu, vai Trečakovs bija izvērstākiem pleciem, nekā viņš parasti varbūt ir? Tajā sezonā es īpaši nejutu. Nu, es, protams, sajūtu, ka viņus tur kaut kādos tādos īpašos rāmjos treneri viņus kontrolē, diezgan konkrēti vada. Viņiem visas darbības bija pēc tāda konkrēta plāna, bet ka viņi tur kaut kā savādāk uzvestos, es baigo atšķirību nesajūtu. Tik cik olimpiādē viņiem bija kaut kāda panika iestājusies, viņam īstā braukšana negāja, tad viņi tur naktī skrēja pakaļ tur citai tehnikai, cik es zinu, bet... Tā tīri fiziski un viss pārējais bija it kā parasti, nekādas panikas nebija. Daino, noslēdzot šo tēmu, jautājums par to, ko Krievi šobrīd vēlas, cik es saprotu, arī gribēju pat uz šovu uzaicināt uz Krieviju. Skype saruna ir bijusi, ko viņi jautā, viņi pārmet vai viņi izjautā, viņi paši saprot, ko viņi jautā? Es domāju, ka līdz galam ne, jo man liekas, ka viņi saist kopā ar to notikumu, ko mēs pagājušajā gadā virzījām, ne pagājušajā gadā, pagājušajā sezonā par pasaules čempionātu
boikotu sočos, bet tā bija mūsu doma. Mēs runājam par sevi, mums pievienojās. Viņa liek, man liekas, kopā ar šo notikumu, un tāpēc vecais dukurs ir visur sakni. Un es jūtu, ka tie krietni mests manā virzienā ar akmeņiem, bet tai pašā laikā ir cilvēki un no Krievijas, kas man zvana un saka, netic tam, tās visas ir muļķības, un mēs esam ar tevi. Tas man pārsteidz, kad pieci cilvēki treneri un arī no Soči trases ir uzvanījuši un atbalstījuši mūs. Jo viņi paši jūt, ka arī viņiem tomēr ir kaut kur problēma. Visā šajā lietā nav viņi galīgi tīri, ir arī saprotoši cilvēki. Bet es neiesaistos šajā dialogā, es vienkārši noraugos no malas un man nav laika. Un es negribu tajā visā piedalīties. Es skatos priekš uz nākamo olimpiādi. Nākamā olimpiāda šī sezona ir sākusies, jautāšu tev. Tev noteikti no šīs trijotnes vistrakākā vasara un gatavošanās sezonai. Kā tu jūties, kā sezona ir sākusies un kā veselība? Nu, pirms sezonas noteikti es necerēju, ka ies tik labi, jo tā trauma ienesa diezgan stipras korekcijas tajā visā sagatavošanās procesā un ir pat daudz labāk, nekā es biju domājis. Un, joprojām var cīnīties par medaļām, neskatoties to, ka vasarā ļoti maz trenēts. Tā kā viss pagaidām diezgan cerīgi izskatās. Martin, kā tu jūties? Pašsajūta ir laba. Es domāju, tehnika skrien, tā kā, ja vien varētu nobraukt, būtu pavisam skaisti. Lejkplasidā nobrauc, viss bija kārtībā. Varbūt vēl fiziski jāpieliek, nav tā pīķa forma, bet tāds arī uzdevums nebija šobrīd. Ir mērķis to pīķa formu noķert uz olimpiādas laiku, tā kā pie tā strādājam. Ja tu salīdzini Martinu olimpiskajās sezonās iepriekšējās, kas tev ir bijušas, tu jūties citādāks, nosvērtāks, gatavāks, psiholoģiski stabilāks? Nu, noteikti es varu, ja salīdzinu ar iepriekšējām olimpiādēm psiholoģiskas, varbūt šobrīd tāds mierīgāks un varbūt arī fiziskas, nededzinu tik daudz sevi un tā pēc plāna strādājam, nepanikojam, kāpinam tempu un mēģinam tā kā šobrīd jau no aizmugures kost pārējiem un lēnām liksim klāt un cerams arī sanāks, bet šobrīd jūtos normāli, panikas nav un strādājam pamazām. Korietis Lunds pārsteidz visu laiku un turpina pārsteigt, vai jūs esat izpētījuši un zinat, ko viņš ir spējīgs un kas ir vājās vieta? Šobrīd izskatās, ka tādu vājo vietu nav, jo fiziski ļoti labs startā ir pielicis, brauc arī diezgan precīzi un stabili un tehnikas slīd arī labi. Tā kā, nu, principā savu mājasdarbu izpildīsi labi un nu, jāmēģina vienkārši ķert un tikt kaut kādā veidā tuvāk. Ir 1. Decembris, Tomas, jautāšu to tā, divi mēneši līdz olimpiādai. Tas ir daudz vai maz? Nu, tas nav daudz īstenībā, divi mēneši. Viņi palido ļoti ātri, īpaši, kad ir sākusies sezona. Zin kā, nedēļa no nedēļas tās vietas mainās, laiks skrien un it kā liekas, kad varētu to vēl paspēt. Un beigās laika pietrūks, tā kā viss, kas ir ieplānots, jādara, jāsāk jau tagad. Un, bet, nu, principā mēs visi esam sagatavojuši, izdarījuši un es domāju, arī būsim gatavi. Noslēgumā tēva novēlējums dēliem. Nākamais posms Vinterbergā un atlikušajiem posmiem līdz olimpiādēm, protams, olimpiādē. Es domāju, nav bijuši tādi labi braucieni līdz galam. Gribētos, lai abi nobrauc divus labus braucienus. Ne nedēļa rezultāti, bet vairāk priekš pašu pārliecības, ka var nobraukt. Jo tas, ko teica Martins, tiešām pieklibo šī braukšana. Un ar visiem šiem nepārāk labajiem braucieniem noturēties sešnieki arī daži piedestāli, es domāju, ir labi, bet tā kvalitāte jāuzlabo. Un es tieši gribētu, ka viņi uzlabo savu braukšanas kvalitāti, lai viņiem tas izdodas. Labi, liels paldies. Sekosim līdzi jūsu labajiem rezultātiem. Turēšu jūs pie vārdu, ka jābūt labajiem rezultātiem. Dukur ģimene man blakus Siguldas trasē arī lēnām mostās. Mostamies arī mēs. Pavisam drīz šeit trasē dosies kamuniņu treniņu braucieni. Tā kā tur ir mīkšķis par mūsu skeletonistiem un, protams, skatāmies par mūsu sportistu sasniegumiem Latvijas televīzijas 7. kanālā.